Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrā ēdiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva! Labdien un esiet sveicināti, cienījamie basketbola draugi. Basketbols atgriež Rīgas Olimpiskajā sporta centrā un šovakar mums aizraujoša cīņa sieviešu konkurencē. Eirokausa kvalifikācijas vienā no sērijām tiekas mūsu pašu TTT Rīga un Austrijas čempionas Flying Foxes, un šodien noskaidrosies, kur no komandām iekļūs regulārajā turnīrā un turpinās cīņas startautiskā arēnā. Pēc pirmās spēles vadībā ir mūsu komanda. Viesos tika izcīnīta pārliecinoša uzvara rezultātu 85-57, tā kā plus 28 punktu pārsvars, kas liek domāt, ka šodien vajadzētu kvalificēties regulārajam turnīram tieši mūsu komandai, bet tas skaidrs, ka arī Austrijas klubs ir profesionāls un būs noteikti izdarījuši visus nepieciešamos secinājumus, lai šodien nospēlētu krietni veiksmīgāk, un es domāju, ka pēc spēlētām 2 ceturdaļām mēs zināsim, vai šajā cīņā un kopumā sērijā mums vēl būs kāda intriga, vai arī gluži pretēji, mūsu komanda būs pārliecinoši kvalificējusies regulārajam turnīram. Šo spēli komentēšu es, Kārlis Dārnieks, un kā jau minēja, pirmā cīņa starp šīm komandām risinājās Austrijā. Interesants fakts, ka sākotnēji šī spēle bija plānota čempionu īstajā mājvietā, Multiversum arēnā Vīnē, bet tomēr šobrīd Eiropā ir labi zināmais topiks, šī problēma, kas saistās ar bēgļiem, un tieši iemesla dēļ arī šajā arēnā bēgļi tiek izmitināti Austrijā, un līdz ar to cīņa tur nevarēja notikt, un tā tika pārcelt uz citu pilsētu, kas atrodas 60 km no Vīnes, saucās Sanktpeltenē, un tur arī mūsu komandā izrādījās veiksmīga pirmā kvalifikācijas pārspēle, un līdz ar to ir iekrāts gan solīts pārsvars, lai šodien jau nodrošinātu vietu pamatturnīrā. Ekrānos redzam mūsu komandu. Komandas galvenais treneris Aigars Nerips dod pēdējos nosacījumus savām dāmām. Un tad arī cīņa jau pēc nepilnas pusotras minūtes varēs sākties. Arī austrietis ieradušās savā optimālākajā sastāvā šeit uz cīņu Rīgā. Komandas sastāvu veido gan Austrijas basketbols, gan arī leģionārus. Kopumā komandai ir 7 leģionārus, un arī tā spēlē pirmo violu komandas veiksmēs. Arī iepriekšējā spēlē, kad abas komandas tikās savā starpā pirms nedaudz vairāk kā nedēļas. Pa 17 punktiem guva uzreiz 2 spēlētājas, neprecīzāk viena, Airina Elenberga Vailija. Arī viņu noteikti redzēsim daudz laukumā, būs arī pieminēšanas vērta, jo spēlētāji tik tiešām viena no līderiem savai komandai uzbrukumā. Tāpat arī ir vēl virkne leģionāriem, kurus noteikti būšu spiest pieminēt translācijas gaitā, arī tās pieņems būtiskākās lomas un izcelsies ar lielāko spēles laiku, bet arī mūsu komandai, kā jau katru gadu, leģionārs ir neizbēgams sastāv komplektācijas posms, un arī pirmajā spēlē pa 17 punktiem guva uzreiz 2 spēlētājs, Sidnija Kārtera un Liena Priede. Liena Priede ir pašmāja spēlētāja, bet vēl starp leģionāriem izcelšanas vērti ir Kristena Mena, kura pirmajā spēlē guva 21 punktu. Tā kā arī bija lieliski cienītāji par atlikošajām bumbām, un arī viņu noteikti pieminēsim šajā translācijā vairāk kārt. Mūsu komandas sastāvs jau ir devies laukumā, redzam, kādu piecinieku mūsu spēlētājs uzsāk šo cīņu, un tāpat arī austrietis ir gatavs pirmajam bumbas uzmetienam, un cīņa tad varēs arī sākties, kā jau teicu, pēc pirmās kvalifikācijas spēles plus 28 pārsvars mūsējām. Uzvarētāji tiks noteikti 2 spēļas summā, un tā kā austrietiem ir jāpaveic savā ziņā arī varoņdarbs, lai šajā sērijā izcīnītu uzvaru. Pirmais uzbrukums pieder mūsējām. Tas arī uzreiz sākās. Bumba Eibele. Saspēles tālāk un Krastiņa izmēģina veiksmu no tālentienu līnijas, tomēr bumba Neldo grozā. Savā mājas zālē, kur arī ikdienā aizved treniņu spēlē TTT komanda. Tā kā grozi pusam noteikti ir ļoti labi zinām un piešauta gan daudz treniņos, tā kā atliek tik cerēt uz augstu rezultāti arī spēles ietvaros. Pirmais uzbrukums arī austrietēm, kas vairāk kārtējiem mēģinājumi bumba arī nekrīt grozā. Un, kas spēlēts nedaudz vairāk kā 40 sekundes joprojām. Rezultāts ir līdzsvarā 0-0. Dzirdam arī, ka TTT komanda gana kupli atbalsta fanu pulks.
kas atbildīgākajos mačos komandai vienmēr ir uzticams un palīdz. Tikmēr Eibela vēlreiz met no tāltiena līnijas, otrais tāltiens mainīšu komandai, taču arī tas nav sekmīgs un atkal Krastiņa ar bumbu. Spēlē pati. Izšķirās ar piespēlē ārpus spēlē, pa perimetru ļoti daudz mūsējās un rezultātā Aisila arī met izpildot trešo tāltienu komandai šajā spēlē un arī tas joprojām nav sekmīgs, tomēr izcīnīta bumbu, kas ļauj vēlreiz mēģināt būt punkts šī paša likuma ietvaros. Kristīna Mena. Kad spēlē ar bumbu, tomēr pieļaut kļūdu un lezam arī viena no mūsu komandas līderiem leģionāra ekrānos un lūk arī komandas kapteini Ieva Krastiņa, kur bija pirmā, kur šajā spēlē met pa pretinieču grozu. Bet joprojām rezultāts nav atklāts. Austrietis uzbrukumā. Numur 12. Vera Verstolīska ar jau sarežģītu uzvārdu. Tā kā arī viņi ir vienams ar komandas līderiem un arī neviltot tiek arī iekļaut komandas sākuma sastāvā. Šajā gadījumā bumba paliek austrietēm. Vēl viens uzbrukums groza apakšu. Tomēr tiek pieļaut kļūdu un bumba atkal rīdzniecēm. Eirokalas kvalifikācijā kopumā spēlēm 6 klubi, tātad 3 sērijas šobrīd notiek cīņā par vietu regulārajā turnīrā. Tātad vienā no pāriem tie, kas mūsu TTT Rīga un Austrijas čempions Flying Foxes. Un jau ir zināms, kad uzvarētājs ieņems vietu pirmās konferences B apakšgrupā, kur jau ir Maskavas Dinamo, tāpat arī Udomaite no Zviedrijas un Ordu Sportiks, Turcijas klubs. Un tad šīs komandas savukārt regulāro turnīru sāks ar 2 apļu savstarpējo izspēli. Termiņš gan un līdz ar to arī kalendārs tiks sastādīts ļoti blīvs, jo jau 17. decembrī visām komandām, kas turpinās cīņu Last 16 turnīrā, ja labāko 16 punktā, jau būs jābūt zināmām. Līdz ar to skaidrs, ka ja TTT Rīga iekļūs, un visdrīzāk arī iekļūs regulārajā turnīrā, tad spēļu kalendārs iespējams tiks vēlreiz pielāgots. Ja skatāmies uz to, kā komandai būs jācīnās arī atklātajā Igaunijas-Latvijas basketbola čempionātā sievietēm. Arī tur jau spēļu kalendārs ir zināms, bet skaidrs, ka šādi mēroga sacensībām galvenokārt ir prioritāte. Rezultāts tikmēr ir atklāts 2-0. Vadībā ir mūsējās. Tā kā maz rezultatīvi un lēnīgi iesākās šī spēle pretēji abu komandu pirmajam duelim. Kā jau teicu, rezultāts 85 un 57 bija šajā spēlē. Tā arī sieviešu basketbolu netipiski rezultatīvi izdevies nospēlēt mūsu meitenēm. Bet liels nokauns tā arī tiek minēts komandas otrajam trenerim Jānim Nešporam, kurš bija devies speciāli uz Austriju, lai pētītu pretiniešu komandu un izdarītais mājas darbs acīm redzot nesis nepieciešamo rezultātu. Un komanda pārliecinoši izcīnīja uzvaru pirmajā spēlē. Tā kā arī lielā mērā taktiskajiem zīmējumam, taktiskajiem risinājumiem bija nopelns komandas pārliecinošā uzvarā. Tomēr austrietis vēlreiz met pa grozu. Joprojām viņam neizdodas atklāt rezultātu Rīgas Olimpiskajā sporta centrā. Tā notika vēlreiz, neizdodas arī šajā uzbrukumā 7. numuram Airīnai Elenbergai Vailijai gūt punktus. Tā manis pieminētā spēlētāja, kur pirmajā mačā izcēlās ar kopumā gūtiem 17 punktiem. Un tagad mūsu ekrānos Vera Perjostiska, centra spēlētāja no Austrijas kluba. Jāsarkums rīdzniecēm. Tad izdarīs putālais metiens, bet šoreiz gan nesekmējās kā tai Aisilai. Nepirmoreiz viņa uzrūk pa grozu šajā cīņā. Redzam arī, ka pirmās maiņas gatavo jau Aigars Nerims. Malā jau sildās, un ja nemaldos laukumā dosies Ieva Kulīta. Tikai uzrūk austrietis un joprojām. Un ne par ko neaudo bumbu grozā, arī neapmierināts ir komandas treneris. Ar žestikulēšanu pauž neizpratni kā bumbu pēc vairāk kārtējiem mēģinājumiem. Tā skaitā arī brīviem metieniem tomēr nevēlās krist grozā, bet tikmēr jau pieminētā Kata Aisila šoreiz ir precīzi un rezultāts kļūst 5-0. Tātad tālmetiens ir sekmīgs. Beidzot izdodās arī TTT komandai panākt to, ko viņas vēlas.
Esam izdarījušies secinājumus, ka galvenokārt uzbrukumi tiek veidoti plaši saspēlti perimetri, līdz ar to nonākot pie brīviem tālmetieniem. Tikai tagad izdodās beidzot būt arī punktus. Un būs mūsējām un jau komandas pieteiktā spēlētāja maiņa. Ne tikai Kūlī dosies laukumā, bet arī numurs 4. Tas ir Irene Kārter, kur pirmajā spēlē arī gūs 17 punktus. Mūsējo labā bija viena no komandas vēl vadošajām spēlētājām, un tagad viņi arī ar bumbu veidos kārtējo uzbrukumu TTT Rīga komandai. Gan pusi no ceturdaļas ir nospēlēta, tā kā ļoti laba aizsardzība, nav izdevies austrietēm gūt punktus, jāsaka arī, ka vairāki brīvi metieni lidojuši garām. Tā kā Rīznieks var izmantot savus mājas zāles priekšrocības, pierastos grozus, un to arī lieliski realizē Kristina Mena, gūstot vēl 2 punktus, un rezultāts jau 7-0. Austrijas uzbrukumā. Šoreiz nedaudz patraucē izpildīt metienu Perostiskai. Metiens bija pa īsu, piezīme netika fiksēta, bet rezultātā bumba paliks Austrijas komandai. Tad arī viņa ekrānos. Un jauns uzbrukums Austrietēm. Pa bumbu cīnījās arī TTT Rīga komandas spēlētājs. Līdz ar to pilns uzbrukuma laiks, 24 komandas, 24 sekundes ir Austrietēm. Lai atklātu arī beidzot rezultātu no savu skatu punkta. Redzēsim, vai tas izdosies šajā uzbrukumā. Uzreiz nē, bet bumbu turpina viņi saglabāt. Un uzreiz arī minūtes pārtraukumu pieprasa Austrijas galvenais treneris. Redzēsim, kā izdosies pēc minūtes pārtraukumu to realizēt, bet mums tikmēr reklāmas pauze. Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrājiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva! Atgriežamies pie notikumiem spēlē. 7-0 rezultāts šorīt uz tablo. Tā kā ļoti iepriecinoši TTT Rīga komandai. Tātad kopējais pārsvars šajā sērijā pieaudz līdz 35 punktiem. Tā kā jau minēju, lai Austrijas pacīnītos par pozitīvu iznākumu šajā sērijā. Viņām ir jādara ļoti pārliecinoši labs sniegums pirmajās 2 sezdaļās it īpaši, lai psiholoģiski spētu komanda noskaņot tā, ka viss vēl ir iespējams šajā sērijā, neskatoties uz 28 punktu deficītu jau pirms mača, bet tikmēr ļoti labi nospēlēm Čestī Rīda un gūst pirmos punktus arī Austrijas komandai. Viņa pirmajā spēlē izcēlās ar 6 rezultatīvām piespēlēm. Arī senīs rezultāts jau komandai kopumā izdevās realizēt tikai 8 uzbrukumus ar ātrām un precīzām piespēlēm. Tā skaitām 6 no tiem nokārtoja Čestī Rīda, neskatot arī tos mēģinājumus, kad komandas biedrenes pēc labām piespēlēm meta garām. Arī šajā spēlē viņi regulāri cenšas atrast tomēr savus pārņēts brīvos metienos, bet rezultātā pati ir pirmā, kura gūst svarīgos punktus savai komandai. Un šeit kļūdās jau vairāk kārt pieminētā Perostiskai un uzreiz tiks acīmredzot arī nomainīta. Un tā arī ir laukumā dosies 15. numurs Jana Lihnerova, arī viena no komandas leģionāriem. Tā kā redzam, ka joprojām Austrijas komandas spēle tiek balstīta uz viespēlētājām. Savukārt mūsu komandām būtisku lomu sastāvā ieņem tieši latvietis. Kā jau minēja Liena Krieta, pirmajā spēlē izcēlās ar 17 punktiem. Arī šobrīd viņi ir laukumā. Uzbrukums TTT komandai. Tālu piespēle Krastiņai. Gan līnija lauzās groza apakšā, atkal izspēle Zāru. Turpinās uzbrukums ar augstu trajektoriju, tiek izpildīts mēdiens, bet tomēr šoreiz Menai neizdodās gūt punktus. Un atkal jāatgriežas aizsardzībā. Šobrīd ļoti komfortabli rīt spēle no mainiešu skatu punkta.
Bet vēlreiz izdodās Austrietēm tomēr gūt grozu. Šoreiz precīza Airina Elenberga Vailija. Un rezultāts tiek samazināts līdz -3, tātad kopējā ieskaitē 31 punkts. Šī ir abas komandas šajā sērijā. Joprojām TTD komanda ir ļoti tuvu, lai kvalificētos grupu turnīram. Eirokausa ietvaros pagarināta sezona starptautiskajā arēnā. Tas būtu ļoti pozitīvi Latvijas basketbola kopumā, jo Rīga brauc spēlēt ar vairāki spēcīgi Eiropas klubi. Pieskaitā viens ir pieminētais Maskavas Dinamo. Šodien turpinās austriešu uzbrukums. Neprecīzi metiens šajā uzbrukumā Šķerbakovai. Tiek izcīnīta bumba un arī otrs metiens ir gaužām neprecīzs. Un principā neskat pat grozu stīku, tā kā pavisam neprecīzi. Bet tikmēr ātri dodās uz priekšu Renē Kārtera un gūst vēl 2 punktus Rīgas komandai. 9-4 rezultāts uz tablo. Un arī Rīgas turpina spēlēt pārliecinoši. Un šeit gandrīz atšifrē pretiniešu nodomus Kārtera. Ar bumbu tieši no viņa sastāja laukumu. Tā paliks Austrietēm. Saspēle ātri. Virzījās uz groza apakšu Rīda, bet tomēr nesaprotās ar savām komandas biedrinēm un piespēle lidot tieši autā. Kopumā ļoti labi uzņēmas ātrumu. Iespējams, ka pašai epizodē aiziet un doties uz grozu. Iespējams, tādā veidā izturēt arī pretinieci noteikumu pārkāpumu. Bet tagad gan jācīnās Austrietēm atkal aizsardzībā un Rīznieks var turpināt gūt punktus, atjaunot vismaz 7 punktu pārsvaru, kas ir lielākais līdz šim šajā spēlē. Kārtera tālmetiens nav precīzs. Rezultātā bumba paliks Austrietēm. Centās vēl par to pacīnīties mūsu komandai Rūta Veidera, bet tomēr tieši no viņas bumba atstāja gala līnija Austrietes uzbrukumā. Arī viņas neaizraujās ar cīņas grozu apakšu, tur ļoti veiksmīgi spēlē mūsējās un rezultātā tiek izprojicēta piezīme uzbrukumā. Ļoti labi nospēlē TTT Rīga aizsardzībā un 7. numurs Elenberga Vailija tiek pie personīgās piezīmes. Minūte 10 sekundes vēl jāspēlē pirmajā ceturdaļā. 9-4 uz tablo. Vēl viens tālmetiens, šoreiz gan nedaudz par īsu un līdz ar to bumba būs atkal Austrietēm. Maiņa mūsu komandai laukumā atgriež Kate Aisila. Nomainīt tiek kapteina Ieva Krastiņa. Un tātad Aisilai iespēja turpināt, palielināt mūsu komandas pārsvaru. Jo mači jau tā izcēlās, viņa ir viena precīza tālmetiena. Un šoreiz atkal precīzi ir Elenberga Vailija. Augsts trajektorijas pildu metienu, tas ir precīzi, tā kā 3 punkti, vai šķir abas komandas. Viens uzbrukums Austrietēm arī paliks vēl šajā ceturdaļā. Neizdodās ar pirmo piegājienu gūt punktus mūsējām. Prieda met garām, bet tomēr pirmā pie bumbas ir Ieva Kūlīta un vēl 2 punkti krīt austriešu grozā. 11-6. Šeit ir rezultāts. Tagad atkal dodās uz aizsardzību. Viesu komanda līdz galam var spēlēt mūsējās, bet tomēr izdodās bez soda izsist bumbu Austrietēm. Tādā veidā visām atgriežoties aizsardzībā, sagatavojoties pēdējiem uzbrukumam šajā spēlē. 11 sekundes. Vēl jācīnās. Kļūda uzreiz piespēlē. Tagad Austrietis var paveikt šo ceturdaļu uz pozitīvas nots. Vai tas izdosies? 4 sekundes. Spēlē pati. Rīda arī kļūdās un līdz ar to pirmā ceturdaļa ir noslēgusies 11-6 rāda rezultāts. Mums reklāmas pauze un tad jau tiksimies uz maču otro ceturdaļu. Patiess stāsts par vienu no visslavenākajiem gangsteriem ASV vēsturē. Džonijs Depps galvenajā lomā krimināla trilerī Melnā mise. Kino no 2. oktobra.
Like here, and that was fine, and she tried to pass. You be here in the corner, because they will come, they always, when we play pick and roll, they always come close, they always try to close the paint. So when we attack, we pass the ball out, and we have an open shot. So, Dzirdējām arī Austrijas komandas galvenā trenera norādījumu savai komandai spēlēt plaši, jo TTT Rīga aizsardzībā spēlē ļoti kompakti tuvu savu sodu laukumu, līdz ar to arī tur ir ne tikai grūti iespēlēt bumbu, bet arī izpildīt metiens no šīs zonas sarežģītāk, līdz ar to ir aicinājums spēlētājām tomēr izvēlēties saspēlēties pa perimetru, gluži kā to dara TTT komanda savos uzbrukumos, un tas arī nes rezultātu 11-6 ir rezultāts pēc pirmajām 10 minūtēm šajā spēlē. Un pagaidām joprojām ir mieru uz Austrijas komandas soli. Bet cerams, ka tā nav nolemtība un samierināšanās ar skarbo spēles iznākumu, kas jau vairāk vai mazāk bija savas iezīmes paveicis pēc pirmās savstarpējās spēles, kā jau es vairāk kārt minējis, plus 28 pārsvars bija TTT Rīga komandai Austrijā. Līdz ar to vairākums basketbola eksperti sliecās uz to, ka šodien atliek tikai nokārtot formalitātes, vai vēl jau vairāk cīņu noteikti savā laukumā. Un pagaidām spēle arī rāda, ka TTT Rīgai bez īpašiem sarežģījumiem vajadzētu tikt Eiropas grupu turnīrā. Un arī Austrijas komandas soliņš pagaidām ir gana mierīgs. Un redzēsim, vai tik tiešām viņi samierinājuši ar iznākumu. Treneris jūt, ka spēle nav tik katastrofāli iesākusies, tomēr otrajā ceturtdaļas pusē izdevās jau būt vairākus punktus no saviem metieniem. Rezultatīvākā šobrīd Austrijas rindās ir Elenberga Vailī, viņai 4 punkti, vēl 2 punktus guva Rīna, savukārt mūsējo rindās par 4 punktiem izcēlusies ir Kristena Mena, un vēl viens precīzi ir Talmtiens Aisilai, kā arī vēl uz tāliem metieniem izcēlās jau tūlīt, un Kārtera. Tā kā šis ir spēlētājs, kas kopumā veido tik tālu TTT Rīga komandas summā iespēto uzbrukums mūsējām. Savu pirmo iespēju Austrijas neizmanto. Meņa, ka piespēlē Eibelei. Tālāk, kad tika atbusēta piespēle uzgroza apakšu. Meņa krāties, kad ir bijusi bloķēta, bet tomēr bez nekādiem pārkāpumiem pienākas Austrijas komandai. Un viņām arī jauns uzbrukums. Uzreiz spēlētāja maiņa. Flying Foxes rindās. Dominika Ālēna tiek nomainīta. Līdz ar to, acīm redzot, kādas viņas darbības nav apmierinājusi. Neapmierina komandas galveno treneru un tiek izdarīja spēlētāju virknējuma maiņa, bet tikmēr kārtējā kļūda austrietēm uzreiz arī tiek apturēta Eibele, kur jau bija gatava doties ātrajā uzbrukumā ar noteikumu pārkāpumu. Tādā veidā tas tiek nobremzēts un pie pirmās personīgās piezīmes šajā ceturdaļā tiek viesu komanda. Nu, pirmajā ceturdaļā gan piezīme norma vēl nenozīmēja sodu metienu šajā spēlē. Kopumā 3 un 2 attiecīgi tika nopelnītas personiskās piezīmes pa komandām. Vēl viens Talmtiens TTT Rīga komandai un nogroza apakšu Meņikai neizdodās gūt punktus pēc izcīnītās atlicošās bumbas, bet tomēr sekos 2 sodu metieni. Un redzēsim, vai šādā veidā no sodu metienu līnijas izdosies viņai būt precīzai. Kopumā pirmie sodu metieni vispār šajā spēlē, tiek arī pirmajā ceturtdaļā. Ja tika pārkāpt noteikumi, tas tomēr notika vēl pirms metieniem. Bet tagad gan pirmais metiens ir sekmīgs. Un arī otrajā piegājienā Zentī precīzi, līdz ar to rezultāts pieauga līdz 13-6. Atkal atjaunot 7 punktu pārstars, kas pirmajā ceturtdaļā bija lielākais, līdz ar to arī tāds ir tik tālu otrajā ceturtdaļā. Skatīsimies, vai austrietēm izdosies gūt punktus šajā piegājienā. Notiek kļūda, bet tomēr bumba izsit krastiņu.
Tā paliks austrietēm un Petra Stegeri ievadīs bumbu spēlē, viena no retajām pašmāju Austrijas basketbolistēm, kur spēlē komandas rindās un regulāri atrodas laukumā, bet tikmēr noteikuma pārkāpums metienā arī pie otru groza un 7. numurs Elenberga Vailī ir nostājusies sodu metienu līnijas, lai šādā veidā samazinātu rezultātu starpību. Pirmais metiens ir sekmīgs. Un arī otrs metiens lido grozām. Tādā uz rezultāta tablo 13-8. Nu, gaužām maz rezultīvu aizrit šī spēle, ja salīdzinām ar pirmo maču. Bet tur gan arī viļņveidīga cīņa tika aizvadīta. Pēc pirmās ceturtdaļas Austrijā mūsu komanda bija vadībā rezultāti 22-8. Pēc tam gan sekoja diametrāli pretējs iznākums. Krietni veiksmīgāk nospēlēja austrietis, uzvarot ar 19-8. Līdz ar to pēc pirmajām 20 minūtēm bija vēl milzi intriga cīņā, bet tad gan principā punktu cīņai un iznākumu pielika trešā ceturtdaļa, kad latvietis guva 35 punktus vienā ceturtdaļā. Pretinieks tikai 13, un tad jau pārstāvs bija iekrāts gan Azolīts, lai to noturētu līdz pat cīņas beigām. Beigās vēl par 4 punktiem palielinot pārsvaru noslēdzošajās 10 minūtēs, lai nu kā. Galvenais secinājums, ka šodien cīņa aizrit krietni vien mazāk rezultatīva nekā tas bija vakar. Un tagad gan kļūda piespēlē. Arī pat neizpratnēja Kristiāna Mene par to, kā tiek izspēlēts komandas urkums. Acīm redzot, kādai no komandas biedriem vajadzētu būt tajā vietā, kur tika adresēta piespēle. Arī vienkārši spēlētāji ātrumā pārskatījās, jo tas bija ātrais urkums. Tagad vēlreiz kļūdās austrietis. No tāda neliela nolantīs sajūta, lai parādās Austrijas komandas spēlētāju acīs. Un tikko arī numur 15 Jana Lihnerova pēc kļūdas nedaudz pat izgāja ārpus laukuma. Zāles stūrī nesteidzās uzreiz aizsardzībā. To atstāja savu komandu 4, bet tomēr TTT komanda to neizmantoja. Arī centās ātri mest pa grozu. Metiens nebija sekmīgs, bet tagad atkal jau cīņa otrā laukuma galā. Līdz ar to notikumi mainās diezgan strauji. Bumbas pārējai no vienas laukuma posmas uz otru, bet rezultāts gan pieaug krietni vien lēnāk. Uzbrukums austrietēm 2 punktu metiens un ir sekmīgs. Tomēr tiesneši rāda, ka tas ir precīzi tālmetiens. Izdodās jau pieminētajai Lihnerovai gūt punktu savai komandai. Tātad -2 uz tablo. 13-11. Un austrietēm atkal pavarās neliels cerības stāriņš, bet tomēr kopējā spēles tendence neliecina par to, ka komandas spēkos būtu atspēlēt 28 punktu deficītu. Un tagad vēlreiz precīzi met mūsējās. Renē Kārter ir sekmīgi. Vēl jau vairāk palielinot gan savu, gan komandas kontu šajā cīņā. Tā kā, ja sekmīgi un sarežģīti nospēlē austrietis, tad ātri vien mūsējās atkal atjauno iepriekšējo pārsvaru. Tādā veidā neļaujot nekādā gadījumā pietuvoties rezultātu izteiksmēm šīs dienas pretiniecēm. Tagad vēl 2 ātri punkti seko un otrā laukuma galā jau arī piezīme. Čestī Rīda nopelna personīgo piezīmi. Maiņa TTT komandai. Rūta Veideri, kā ziņo spēles informātors, ir devusies laukumā. Tā arī ir. Uzbrukums TTT komandai. Šoreiz kapteinis Krastiņas metiens nedaudz neprecīzi. Jācīnās atkal aizsardzībā. Straujas groza apakš dodās pretinieks un ir Rīda arī sekmīgi šajā uzbrukumā. Tā kā līdzsvars uz tablo. Pēdējo reizi līdzsvars bija mača ievadā. Rezultāts bija 0-0. Atgādināšu, ka TTT komanda spēles pirmajās 5 minūtēs veica 7-0 izrāvienu. Līdz ar to ļoti vēl pie pirmajiem punktiem tika austrietis. Un tagad jau redzam, ka ir panākušas rezultātu izteiksmēm mūsu komandu. Un, lai uzvarētu sērijā, viņām ir jāsāk spēlēt krietni vien veiksmīgāk arī uzbrukumā. Galvenokārt veiksmīgāk nekā to dara mūsējās.
Ja katrs uzbrukums tika realizēts abu komandu izpausmē, tad rezultāts joprojām būs līdzsvarā, un tas noteikti mūsējām ir par labu. Un vēl viens noteikumu pārkāpums, tomēr netiek fiksēts nostaigāts mūsu komandai, bet tomēr vēl viens minūtes pārtraukums Austrijas čempionēm, un mums ir reklāmas pauze. Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrājiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva! Līdzsvarā 15-15. Tā kā gana daudz ko teikt bija arī Aigaram Nerikam savai komandai. Ja, pirmajā ceturtdaļā vairāk vai mazāk viņš varēja būt apmierināts ar komandas sniegumu laukumā. Galvenokārt arī pateicoties tam, ka austrietis nerealizēja vairākus brīvus metienus. Tad tagad gan rezultāts ir līdzsvarā un skaidrs, ka pārsvars divu spēļu summā ir viens, bet komanda noteikti gribēs izcīnīt uzvaru arī otrajā spēlē, tādā veidā pārliecinoši triumfējot šajā kvalifikācijas sērijā. Vai tikmēr noteikuma pārkāpums TTT komandai. Liena Priede ir tā, kas izpelnās personīgo piezīmi. Tā jau mūsu komandai ir trešā, ir 3 piezīmes jau. Kādu brīdi iepriekš bija sakrājuši austrietis, tā kā arī piezīme norma tuvojās, iespējams arī. Tas dos kādu iespēju komandām arī doties uz sodu metienu līnijas. Pagaidām gan vēl pārveikt par to runāt. Uzvarukums atkal TTT komandai. Priede ar bumbu. Vairāk kārt nomāca savu pretinieku. Izsedzēja. Izspēlē atkal uz perimetru un Kalntietis ir nesekmīgs. Cīņa pa bumbu turpinās un veiksmīgi par to pacīnās Iela Kulīte. Garantēja savai komandai vēl vienu uzvarumu vēl šajās sekundēs. Kārtera dodās pati un rezultātā bumba pienāksies austrietēm, ja nemaldos, viņa pārkāpa gala līniju. Vai arī kādā citā veidā tika fiksēta kļūda, vai nu kā, austrietēm ir iespēja atkal censties izvirzīties vadībā. Tas viņam notika pirmoreiz, bet iepriekšējais uzvarukums jau bija viens no mēģinājumiem to panākt, bet tas viņam neizdevās un skatīsimies, vai būs sekmīgākas šobrīd. Redzam, ka komanda pēc treneru ierosinājumiem pēc pirmā minūtes pārtraukuma cenšas spēlēt plašāk. Un tikai pēdējā piespēlē sekoja bumba. Bumbas iespēles groza apakš. Tā kā vairāk un mazāk arī austrietis tagad mēģinās meklēt brīvos momentus no perimetra. Vēl izspēles dēļ seko zirnīgi metiens. Bumbu grozā Neldo, bet tomēr tiek fiksēs noteikumu pārkāpums rīzniecē. Renē Kārter pārkāpt noteikumus. Izpelnoties vēl vienu personīgo piezīmu. Mājiņu uzreiz seko austrietēm. Laukumā dodas 9. numurs Dominika Alena. Viņa jau šajā spēlē bija iesaistījusies. Austrietis. Vairākas māņu kustības uz pagriezienu. Uzreiz seko metiens un šoreiz precīzi ir Čestī Rīda. Vēl 2 punkti un pirmo reizi mačā vadībā ir Flying Fox no Austrijas. Tā kā +2 viešņā. Jācenšās TTT Rīgai ātri vien atkal izlīdzināt rezultātus tablo, vai ir Talentiena atjaunot pārsvaru savā labā. Krastiņa izspēlēt Priedē un arī Priede pārkāp sānu līnijai, spērot pirmo soli ar atspērienu kāju. Nedaudz pārkāpja pāri līnijām, bet ar to pietika, lai spēles soļus to pamanītu. Un atkal uzbrukums austrietēm, tā kā
Viņam iespēja palielināt pārsvaru, bet kļūda uzreiz nozīmē to, ka vieglas punkts varēja gūt Rīzniece, tomēr Krastiņa tik bargi pretniece nesoda. Patreiz vēl kā tā noteikuma pārkāpums cīņai uzbrukumā. Otrā personīgā piezīme netiek fiksēta šajā epizodē, un atkal uzbrukums ir Austrijas komandai. Piezīme norma ir sasniegta Rīzniecēm. Līdz ar to skatīsimies, vai vēlamies pārkāps noteikumus kādā šķietam nevainīgā situācijā. Kas nozīmē, ka Austrijas komandai došanās uz sodu metienu līniju. Pagaidām tā nenotiek. Turpina Austrijas uzbrukuma spēles. 5 sekundes paliek uzbrukumā. Pie brīviem metieniem viņas netiek. Gan jau kļūdās un pārtērē laiku uzbrukumā. Tomēr tajā brīdī jau pie bumbas bija tikuši mainietis un šīs ātrais uzbrukums tiek apturēts tikai ar noteikumu pārkāpumu. Ellenberga Vailija netiek pie personīgās piezīmes. Tā kā arī iespēja Rīzniecēm sagatavoties kvalitatīvāk šim uzbrukumam. Priede. Vai Kūlīts saspēlēs tālāk par perimetru Krastiņa. Atrod atkal Priedi. Un ļoti labi saspēle Rīzniecēm un precīzi arī lido bumbu grozā. Ļoti veiksmīgi izdodās šo skaisto uzbrukumu noslēgt Kristinai Menai. Arī Mena šajā spēlē, gluži kā iepriekš turpina demonstrēt līderes cienīgu sniegumu. Kā jau minēja, pirmajā sastarpējā spēlē pret austrietēm viņai 21 punkts. Tāpat arī izcīnīti 7 atlicošās bumbas un šajā epizodē viņai precīzes uzbrukums. Minūte 50 sekundes, vairs tikai jāspēlē otrajā ceturdaļā. 17 rezultāts tablo, sarežģīts metiens austrietēm. Izcīna viņas bumbu, bet kļūdās piespēlē. Liena Priede atrodas īstajā vietā un īstajā laikā. Pati raujās uz priekšu un ir sekmīgi no groza apakšas. Te garējām austriešu spēlētājiem neizdodās viņu apturēt un atkal vadībā ir TTT komanda. Tik izpildīts metiens, tas nav sekmīgs. Ātris priekš atkal dodās mūsējās. Eibel ar bumbu. Iespēlēt Menai un Menai sekmīgi no pustālās distances. Tagad turpina arī viņa būt gan ražēna uzbrukumā mūsu komandai, jo atkal jau nedaudz lielāks pārsvars, kas vairs nav sasniedzams ar vienu metienu tiesu. Plus 4 uz tablo, 21-17. Ātri saspēle austrietēm. Līdz ar brīvam metienam gan neizdodās nonākt. Bet tomēr noteikumi pārkāpums Lienai Priedei. Tikai tādā veidā viņa aptur pie gala līnijas savu pretspēlētāju. Un uz pēdējām sekundēm vēl notiek arī spēlētāju maiņas. Austrietēm laukumā dodas 14. numurs Petra Stegera un mūsējām savukārt numuru 44 Baja Beglīte. Pirmais soda metiens ir sekmīgs, kā jau minēja iepriekš piezīme norma ir sasniegta TTT komandai. Tādēļ arī katrs sekojušais noteikuma pārkāpums dod iespēju austrietēm gūt punktus no soda metiena līnijas un pirmajā šajā reizē to arī Vieškas veiksmīgi izmanto. -2 viņām uz tablo. Kopēji izskaitē tas nozīmē 30 punktu pārsvars joprojām TTT Rīga komandai un kļūda šajā uzbrukumā mūsējām, tiek fiksēts nostaigāts. Tā ir ironisks mīnu šo traktējumu pavada Mena, bet tas nemaina būtību, ka tagad uzbrukums ir austrietēm. Līdz galam gan viņas nevarēs spēlēt, 26 sekundes rādīja tablo, laiks 24, tā kā metiens tiks izpildīts kādu brīdi ātrāk. Protams, jā, līdz tam nesekos kāda kļūda un pie pilna uzbrukuma netiks arī TTT Rīga, ka labi sagatavot uzbrukumu, kāds notika iepriekšējā ceturdaļā, kad iespēja bija TTT komandai, bet tomēr bija kļūda un austrietis pabeidz pirmo maču nogriezni. 3 sekundes jāspēlē un beidzās uzbrukuma laiks austrietēm. Tad, kā jau minēju, tablo vēl nedaudz laika, 1,5 sekunde. Tā kā ļoti ātri piespēle pāri visam laukumam, var vēl tikt pie metiena. Un
Skaidrs arī, ka kvalitatīvā aizsardzībā centīsies nospēlēt austrietis. Nu, pa ilgu centās uzspēlēt Mēnam. Metiens izpildīts pēc signāla, lai nu kā. Otrā ceturdaļa noslēgusies mums, puslaika pārtraukums. 21-19 šorīt uz tablo. Tagad tiekamies pēc 10 minūtēm uz spēles trešo ceturdaļu. Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrājiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva! Labdien visiem sporta un basketbola sekotājiem, mīļotājiem. Šodien Olimpiskajā sporta centrā Rīgas čempionāts basketbolā sievietēm. Pamaturnīrs aizvadīts, pusfināla cīņas aizvadīts un nu jau arī spēle par trešo vietu ir aizvadīta. Un jums priekšā jūsu ekrānos būs fināla cīņa, kurā tiksies Latvijas Universitāte un Rīgas Stradiņu Universitāte. Divās apakšgrupās, 3 komandām katrā. Un tālāk divas labākās komandas no katras grupas. Tikmēr Paula Thompsona gūst pirmos 2 punktus. Un atkal uzbrukumā jau Latvijas Universitātes meitenes. Nu, abas komandas šobrīd sākuši spēlēt cilvēku aizsardzību, bet vēl 2 punkti. Un Rīgas čempionāts ir tam spilgts pierādījums. Profesionāls komandas šeit nespēlē. Nu, TTT junioriem arī jaunā maiņa spēlē. Nu, Stradiņiem attīstīta. Gan Stradiņiem, gan Latvijas Universitātē attīstīts studentu basketbols ir arī vīriešu līmenī. Komandas spēlē. Šeit izdodas pārtvērt bumbu, doties ātrajā uzbrukumā, bet meitenes neizvēlas uzbrukt 3-2, sagaida savus kolēģus un izspēlē pozicionālu uzbrukumu. Aizsaks, bumba tiek nogādāta groza apakšā un arī lielākais pārsvars līdz šim. 5 punkti Latvijas Universitātē, bet ilgi tas neturās, jo grozā apakšā bumba izcīna Paula Langina. Pa gala līniju Paula Thompsona mēģina tikt līdz... Tā bija Paula Langina. Paula Langina mēģina tikt līdz grozam ar izdaru metienu, bet tas nav sekmīgs. Pati izcīnīja bumbu, nogādāja to savai kolēģei, kur tālāk pāradresē bumbu Gulbei. Tiks spēlēts pick and roll caurgājiens un vēl viena piezīme. 2 punktu skaitās. Un šo sezonu sāk sezonu jau no paša tās sākuma. Tieši citā komandā, bet aizdīs tātad pilnu sezonu. Veikt uzbrukumu. Un tas beidzās ar neprecīzu metienu viens Tautzāns izpildījumā, bet atkārtots uzbrukums. Šogad atkal jauna intriga. Klāt nāk Somijas stiprākais klubs. Un iespējams, ka spēks samērā mainīsies. Pārtverta bumbu un tā noslēdzas ar Ievas Jundasas 2 punktiem. Tātad Frīdenbergi iet garām un gūst 2 punktus. Latvijas Universitāte dodas uzbrukumā un agresīvi pick and roll nospēlē Ieva Jundas. Sadarbību. Taču atkal kļūda piespēlē un ātrs Latvijas Universitātes pretuzbrukums, kas beidzās ar bez 2 punktiem. Un tomēr otrās iespējas punkts beigās gūst Breimane, Bīriņa, Frīdenberga. Bīriņa veido aizsegu, saņem bumbu pēc ieraušanās un atliek šī bumba uzbrukumā. Un Sandra Breimane. Pārtvērta bumba. Jundas tā bija. Ātrais uzbrukums un Jundas to noslēdz ar 2 punktiem. Un rezultāts nemainās līdz ar to. Lieliski zem groza ieraujās Sandra Breimane, saņem piespēli no Paulas Thompsons. Frīdenbergs dodas caurgājienā. Un lūk, kādi 2 punkti. Neraugoties uz noteikumu pārkāpumu. Jā, dienas grozs iespējams. Bumba. Slaidā.
trajektorijā uz leju ielido grozā. Nu, lūk, cik strauji mainās notikuma laukumā. Nu, pats 9 punktu pārsvars bija Latvijas universitātei. Nu, Bušs cenšas ātri pāriet laukumam. Pat šķirās par noslēgumu. Mēs vēl nevaram prognozēt, kā beigsies šis mačs. Un Zane Nēlande rehabilitējas. Tiek garām aizsardzībai, atspēlē to Sintī Bušmanai, kura panāk līdzsvaru. Nēlande saspēlējas ar Stālidzānu. Stālidzānu dodas caurgājienā, ļoti grūts metiens un tomēr iekrīt grozā. Nu, lūk, atbilde uz Friedenbergas -1 viņas komandai un 3,6 sekundes līdz beigām. No soda metiena līnijas. Pirmais metiens nav precīzs. Nav precīzs un līdz ar to izskatās, ka laiks arī ir beidzies šajā spēlē. Nu, bet skaidrs, ka Bušman ar otro sodu metienu. Spēles gala rezultāts 63-62. Jā, nu skaidrs, kāpēc teica met garām, jo, ja būtu iemest, tad vēl būtu 1 sekundi iespēja paņemt minūtes pārtraukumu un sagatavot pēdējo uzbrukumu. Tas nenotika. Un apsveicam Rīgas Straviņu universitāti ar Rīgas čempionu titulu. Patiess stāsts par vienu no visslavenākajiem gangsteriem ASV vēsturē. Džonijs Depps galvenajā lomā krimināla trilerī Melnā mise. Kino no 2. oktobra. Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrā ēdiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva! Patiess stāsts par vienu no visslavenākajiem gangsteriem ASV vēsturē. Džonijs Depps galvenajā lomā krimināla trilerī Melnā mise. Kino no 2. oktobra. Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrā ēdiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva! Patiess stāsts par vienu no visslavenākajiem gangsteriem ASV vēsturē. Džonijs Depps galvenajā lomā krimināla trilerī Melnā mise. Kino no 2. oktobra. Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrā ēdiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva! Patiess stāsts par vienu no visslavenākajiem gangsteriem ASV vēsturē. Džonijs Depps galvenajā lomā krimināla trilerī Melnā mise. Kino no 2. oktobra.
Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrājiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva! Dāmas un kungi, atgriežamies Rīgas Olimpiskajā sporta centrā, kur izcinās Eirokausa kvalifikācijas spēles starp Latvijas TTT Rīga un Austrijas čempioniem Flying Foxes pēc spēlētām 20 minūtēm. Rezultāts uz tablo 21-19, 2 punktu pārsvars mūsējām, bet kopumā tas nav pa pamatu satraukumam, ka tikai 2 punktu pārsvars, jo sērijā pirmā cīņā aizdīta Austrijā, tur mūsējais iekrāja 28 punktu pārsvaru, līdz ar to šobrīd jau kopējais ir sasniedzis 30 punktus. Ekrānos redzam labākās epizodes no spēles pirmā puslaika, tad veiksmīgs mūsēju uzbrukums, lūk arī viens no retējiem austriešu precīziem uzbrukumiem spēles pirmajā ceturdaļā. Spēli Latvijas iesāk ar 7-0 izrāvienu un tikai 5. minūtē izdevās pirmos punktus gūt austrietēm. Pēc spēlētām 20 minūtēm pa 8 punktiem viešņām ir guvušas Čestija Rīda un Airija Elenberga Vailija. Tā kā divas no leģionāriem arī ir vadošās spēlētājas savās rindās un lūk arī vienīgais Janas Ličenrovas tālmetiens, visas pārējās punktus viešņa labāk guva divas spēlētājas, tātad Rīda un Elenberga Vailija. Vienā no spēles epizodēm izdevās gūt arī 6-0 izrāvienu viešņām, bet lūk, viens no skaistākajiem uzbrukumiem mūsējo rindās bez dribla ātras saspēles visām 5 spēlētājām un rezultātām precīzi tālmetiens padevās Kristenē Menai. Viņai līdz šim 8 punkti, 4 punktus ir guvusi Renē Kārtera un pa precīzam metienam ir Aisilai Kūlītei, tāpat arī Lienai Priedei un Zentai Meļņikai. Tātad kopējais rezultāts 21-19. Abas komandas gatavojās, lai jau mazāk kā pēc 2 minūtēm uzsākt trešo ceturdaļu. Arī līdzjutēji ir atnākuši apskatīties, kā mūsējām veicās šajā kvalifikācijā, bet ja viss notiks tikpat veiksmīgi kā pirmajā spēlē un arī pirmajā puslaikā šajā cīņā, tad Latvijas klubs uz Rīgu atradīs vairākus citus Eiropas klubus Eirokausa grupu spēlēs. Kā jau minēja, ir zināms, ka uzvaras gadījumā mūsējās spēkosies ar tādām komandām kā Maskavas Dinamo, Udumaiti no Zviedrijas un Ordu Sportif no Turcijas. Divu apļu turnīrs risināsies līdz pat decembra vidum, un tas sāksies jau pēc nedaudz mazāk kā 2 nedēļām. Tā kā ļoti drīz jau Eirokausa grupu spēles uzsāks mūsu klubs. Protams, ja nenotiks tik tiešām sensācija un ļoti lieli pārsteigumi, ja austrietis 2 ceturdaļās neatspēlēs 30 punktu deficītu. Raugoties uz cīņu, izskatās, ka tas visdrīzāk nenotiks. Tā nevajadzētu notikt, jo tiešām mūsu komandā izdara ļoti pārliecinoši šo spēli un, kā rāda rezultāts, ļoti veiksmīgs sniegums komandai bija arī pirmajā savstarpējā spēlē Austrijā. Jau vienreiz uzteicu ļoti veiksmīgo nopelnu šajām Jānim Nešporam, komandas otrajam trenerim, kurš bija devies uz Austriju un tur sagatavoja video materiālu ar pretinieku spēli. Līdz ar to arī mājas darbs tika izpildīts pa visiem 100% un galvenokārt arī taktiski izdevās izcīnīt uzvaru pirmajā spēlē mūsējām, arī to ļoti pārliecinoši. Protams, arī pie uzvaras nedaudz var piepilsot arī situāciju, ka Austrijas tomēr neaizvadīja cīņu savā ierastajā mājas zālē. Parasti viņi spēlēm Vīnes lielajā multiversuma hallē, bet tomēr saistībā ar bēgļiem, kas tiek izmitināti šajā zālē, spēle tika pārcelta uz Sankvalteni, kas atrodas 60 km no Vīnes. Līdz ar arī Vīnes būtībā, lai arī aizvadījuši kādas treniņas šajā zālē, spēlēja sev neierastām vide, neierastos apstākļos. Tādēļ arī cīņa bija vairāk mazāk līdzvērtīga no abu komandu puses, ja skatāmies uz to, ka nekādas mājas zāles priekšrocības austrietēm nebija. Un šajā cīņā savukārt TTT Rīga aizvada spēli tajā zālē pie tiem groziem, kur arī dienā tiek aizdīti treniņi Rīgas Olimpiskajā sporta centrā, lielajā basketbola zālē. Saka, arī pagaidām tas nesa rezultātu 21-19 uz tablo, bet šajā brīdī nosoda metienu līnijas. Ļoti labi iespēja Verai
Perostīskai gūt 2 punktus un izlīdzināt rezultātu. Pirmais metiens viņai ir sekmīgs. Tad Austrijas komandas centra spēlētāji ar otro piegājienu viņi noslēdz veiksmīgi, un līdz ar to rezultāts atkal ir līdzsvarā. Vienu brīdi arī austrietis otrajā ceturdaļā bija izvirzījušās vadībā, bet tas gan bija tikai vienu metienu tiesā. Kā ātri vien rīdznieks, tad precīzi talantien atkal atjaunoja pārsvaru sev pa labu. Arī nākošais metiens viņam bija sekmīgs, līdz ar to tādā veidā neļaujot ne uz brīdi pozitīvi sajusties ar pretiniecēm, turpinot viņus turēt ar deficītu. Šis metiens ir nesekmīgs mūsējām. Tādēļ atkal iespēja Austrijas komandai pārņemt vadību, izdarīt to pirmo reizi arī trešajā ceturdaļā. Turpinās uzbrukums. Seko iespēja uz apakšu, kas nebija sekmīgs uzbrukums, tika izspēles atkal ārā, bet tomēr neizdodās gūt punktus vairāk kārt pieminētai Ellenbergai Vailijai. Un atkal mūsējās sardoties uzbrukumā Aisila, kas spēlē tālāk Eibelei. Tālu piespēles stūri, bērni iespēles groza apakšu, bet tur pret Mēļņiku tiek pārkāpti noteikumi. Viņam būs iespēja stāties uz sodmetienu līniju un gūt 2 punktus šādā veidā. Un noslēdzoties pirmai ceturdaļai, Austrijas komandas galvenais treneris savai komandai deva norādījumu spēlēt plaši. Uzskatām uz dēlīšu zīmējot, kad TTT Rīga aizsardzībā spēlē ļoti kompakti, ļoti tuvu savam sodu laukumu, līdz ar to viņa ierocis varētu būt piespēles pa perimetru un tādā veidā meklēt brīvos metienus. Īsti līdz galam komandai tas neizdevās, tomēr, lai arī spēle uzlabojās vairāk vai mazāk, tika gūti pustālie metieni. Bija tie, kas gūja punktus austrietēm, bet tikmēr abi metieni ir precīzi Mēļņikai un atkal +2 TTT Rīga komandai. Tālu piespēle. Turpinās tā spēle austrietēm, iespēles groza apakšu. Un izdodās šoreiz gan veiksmīgi nospēlēt Verai Perostīskai. Gūt vēl 2 punktus savai komandai, tā kā viņai pirmie 4 punkti šajā spēlē. Visi šajā ceturdaļā. Jāsaka, ka gaužā neveiksmīgi viņai padevās spēles ievads. 7 reizes viņa centās gūt grozu no spēles. Visi 7 reizes viņa aizmeta garām. Tagad gan pēc pārtraukuma ir sapurinājusies, uzlaboja savu sniegumu un tas arī ļoti būtiski ieguvumu savai komandai. Līdz ar stablo atkal tiek iespēlēts uz viņu. Un šoreiz arī izprojicēta rīdzniet uz noteikumu pārkāpumu. Rezidentai Mēļņikai noteikumu pārkāpums. Uzreiz arī spēlētāji mājiņu, uzreiz 2 spēlētājs dodas laukumā. Numur 4, Sidnija Renē Kārtera un 7. numurs Ieva Kūlīga. Iesaistās cīņā. Ātri izspēle pēc auta. Šoreiz metiens ir neprecīzi. Ellenbergai Vailijai. Ātri uzbrukumu TTT komanda un Krastiņa. Nedaudz iepauzē groza apakšā. Tādā veidā cenšoties varbūt arī izprojicēt uz noteikumu pārkāpumu. Tiekot pie 2+1 gājienu. Bet tomēr pretiniecis pārāk nepārcentās ar Krastiņas bloķēšanu. 2 punkti krīt grozā, noteikuma pārkāpums izpaliek un kļūdās vēlreiz austrietis. Un šoreiz arī tiek fiksēta piezīme pēdējais cerības sods. Līdz ar to seko sodu metiens. Savādāk būtu izvirzījusies 1 pret grozu Kārteru un tādā veidā gūs punktu. Bet tagad viņai būs tas jādara no sodu metienu līnijas. Un to kā pozitīvi arī pateikt. Ja abi metieni būs sekmīgi, mums saglabās TTT komanda. Mūsu ekrānos redzam arī līdzjutējus, kas ļoti skaļi un intensīvi atbalsta TTT komandu visas spēles garumā. Arī noteikti tas dot komandai pozitīvu enerģiju šajā cīņā. Tādā veidā neļaujot austrietēm pārņemt vadību. Tas viņam sāktu ļaut domāt par deficītu mazināšanu kopējā sērijā. 28 punktu pārsvars bija mūsējām pēc pirmās cīņas. Skaidrs arī, ka tagad joprojām mūsējās ir vadībā. Austriešu cerības uz brīnumu šajā cīņā izplien ar katru sekojošo minūti. Šeit kļūda Kristenai Menai. Cik sanāca novēroties šajā cīņā?
Mene nav mierā ne ar vienu tiesnešu svilpi. Galvenokārt, ja tas tiek domāts par viņu, vai par kļūdu, vai par kādu piezīmi. Vienmēr viņai patīk apelēt pie tiesnešiem. Es izrādīt nepatiku, kad tiek nososts pret viņas komandu. Skaidrs, ka arī tādai spēlētāju uzvedībai ir jābūt savām robežām, jo tiesnešiem vienā brīdī tas var arī vairs sāk nepatikt. Bet šeit gan neizdodas realizēt punktus austrietēm. Uzreiz arī viņas pārkāpt noteikumus. Bet tikmēr minūtes pārtraukums atkal Austrijas komandai un mums ir reklāmas pauze. Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrājiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva! Noslēdz minūtes pārtraukums, komandas atgriežas laukumā. Ar mums būs TTT Rīga komanda. Iepriekšējā epizodē tika fiksēts noteikumu pārkāpums, reiz pēc tam, kad austrietis nerealizēja vienu no saviem uzbrukumiem. Neizmanto iespējas samazināt rezultātu deficītu uz laukuma. Savukārt tagad iespēja rīdzniecēm vēl jau vairāk palielināt rezultātus tablo. Dodās uz grozu apakšu Kārter šajā epizodē un ir gana sekmīga. Vēl 2 punkti krīt austriešu grozā. +6 Rīgas komandai. Un turpina viņas virzīties pretī Eirokausu grupu turnīram. Iespēja uz grozu apakšu. Neizšķirās pārāk ilgi spēlēt 1-1. Garā Flying Foxes uzbrucēja Vera Porostīska. Izšķirās pa metienu un tas ir sekmīgs. Savukārt otrā laukuma galā ātras saspēle, bet rezultātā tiek fiksēts noteikumu pārkāpums uzbrukumā. Lūk, kārtējais ironiskais smaids arī Kristinai Menai. Tāds apmēram ir redzams mūsu ekrānos pēc katras epizodes. Grūti pateikt, ka tiešām tiesnešu darbība šajā cīņā ir tik apšaubām, vairāk mazāk. Viss ar to ir kārtībā. Arī treneriem nav pamata pārāk daudz apelēt un būt neapmierinātiem ar tiesnešu darbībām. Kā vien būt neapmierinātiem ar savu spēlētāju izpildījumu šajā cīņā, ja īpaši austriešu komandas trenerim, kurš jau pirmajā ceturdaļā arī pie 7-0 joprojām turpina saķert galvu par garām mestajiem metieniem. Protams, komanda savu sniegumu uzlaboja, bet skaidrs, ka lielā mērā spēles gultnī šķīr tieši pats Mačejevs, bet tikmēr precīzi tālmetiens Lienai Priedei. Izdodās viņai gūt ļoti svarīgs punkts, 32-25 uz tablo, +7 Rīgas komandai. Tā kā cerēsim, ka spēle izvērtīsies nedaudz rezultatīvāk par pirmo puslaiku. Sarežģītā situācijā bija nonākusi austriete, bet tomēr punkti ir gūti. Tas izdevās Čestijai Rīdai. Iespējams šajā epizodē viņa arī cerēja uz noteikumu pārkāpumu. Tomēr tiesneši Filpi klusēja. Jācīnās atkal aizsardzība austrietēm. Ātrs metiens neizdodās un arī šoreiz no groza apakšu met Mena. Cīņa turpinās, bumba atkal pie rīdzniecēm un arī otrais piegājiens Menai nav sekmīgs. Ātrs uzbrukums uz priekšu ir austrietēm. Arī šīs metiens neizdodās viņām. Rīdas metiens nav sekmīgs. Tagad nedaudz skriešanās sākusies no viena laukuma gala uz otru. Tagad tikai nobremzē nedaudz uzbrukums laukumā TTT komanda un kūlīt izruicē pretinieci uz noteikumu pārkāpumu. Dominika Ālēna ir tā, kas izpelnās piezīme un Flying Foxes tā jau ir 4. komandas piezīme. Tā kā katrs nākamais pārkāpums nozīmēs arī sodu metienus. Bet tikmēr atkal spēlētāju mājiņas abās komandās uzreiz pa 2 spēlētājām. Katra no komandām nomaina.
Tā kā arī šajā epizodē tas nebija tā, ka tika pieņems taktiskais lēmums mainīt 2 spēlētājus kādam no treneriem, ka viņš redzēja, ka otrā galā tas ir sagatavots. Vairāk mazāk visus 4 spēlētājus jau bija gatavs mainīties, bet tikmēr Kulīti jau ir uz sodu metienu līnijas. Turpina censties audzēt komandas pārsvaru. Šajā piegājienā viņai tas neizdodas. Otrs meties gan ir precīzs. 33-27. Nu, redzam, ka otrā maz daudz tiek izmantota Vera Roštīska. Un šoreiz arī precīzi metiens izdodas no perimetra. Airina Elenberga-Bailī ir sekmīga. Tā kā vairāk mazāk auguma pārsvaru. Viņš cenšas izveidot un izmantot austrietis. Tagad ļoti veiksmīgi aizsardzībā nospēlē Sāra Klāra. Burtiski izrauj bumbu no rokām rīdzniecei. Ja tomēr savu iespēju neizmanto austrietis. Arī treneris kārtējo reizi ir ļoti apvērtināts ar to, ka neizdodas izmantot savas iespējas. Kad veiksmīgi seko darbību aizsardzībā, tomēr vajadzētu gūt punktus. Bet tā nenotiek un atkal nāks cīnīties aizsardzībā. Līdz ar to arī skaidrs, ka grūti ir izcīnīt uzvaru. Jā, tā gaužām neveicās ar tik brīviem metieniem. Sodu metienu līnijas ir stājusies Rūta Veidere. Tikmēr vēlreiz spēlētāju maiņu Aiga Neripa vadītās komandas pusēm. Tad Kate Aisila un Kristena Mena atgriežas laukumā. Tātad pavisam īsa pauzīte bija Menai, bet austriešu rindās joprojām bez maiņām. Turpina spēlēt Čestī Rīda. Viņa aizdīja visas 20 minūtes spēles pirmajā pusē un arī tagad joprojām ir nepārtraukti laukumā. Ātrums austrietēm. Rīta ir pie bumbas un met garām no groza apakšas. Arī šādā ātrumā ļoti grūti nokoordinēties un uzmest precīzi. Visbiežāk arī metiens seko nedaudz pārāk spēcīgs un atcitoties pat vairogu tā otrās tīras pusē aizliedz garām. Šajā gadījumā metiens bija nedaudz prīsa. Trāpīja zemstīpus. Atkal uzbrukumā TTT komanda. Un šīs eklītes mēģinājums nav veiksmīgs. Atkal pie bumbas austrietis. Flying Foxes var doties kārtējā uzbrukumā. 2 minūtes un 35 sekundes vēl jācīnās šajā ceturdaļā, bet kļūda arī viņām saspēlē. Centās kārtējo reizi iespēlēt uz groza apakšu. Verai pēc to izskai. Iespējams arī viņi nedaudz noslinkoja ar panākšanu pretī piespēlēji. Iespējams arī rādīja māņkustību un tādā veidā arī nedaudz piemānīja savu saspēles vadītāju, lai nekā atkal uzbrukums mūsējām un iespēja palielināt rezultātu pārsvaru 35-29 plus 6. Mēties gaužām neprecīzi Katei Aisilai. Tagad tā bija iespēja panākt līdz šim lielāko pārsvaru spēlē. Tāds tik tāli ir 7 punktu pārsvars. Un arī otrā laukuma galā no groza apakša garām met Jana Ličnerova. Tā kā skaidrs, ka ja tā neizdodās spītīgi bumbai lidot grozām, pat pēc tik viegliem metieniem, tad austrietēm arī brīnu šajā spēlē nepalīdzēs. Turpina gan viņas uzbrukt. Bumba paliks viņā. Labi nospēlē aizsardzībā rīdznieces. Un pārkāpums metienā. Vairāk kārt pieminētā Čestī Rīda. Izpildīja šo pustālo metienu, acīm redzot arī patraucēja viņai to darīt. Sidnija Kārtera. Tā kā seko 2 sodu metieni. Pirmais nav sekmīgs. Ar otro piegājienu viņai ir kārtībā. 1 punkts atspēlēs 35-30 uz tablo. Tad joprojām -5 austrietēm. Tad, ja viņas necīnās par
uzvaru šajā sērijā un vietu Eirokausa grupu spēlēs. Tad skaidrs, ka komandas interesēs un tomēr izcīnīt uzvaru vismaz šajā cīņā. Un tādā veidā ar nedaudz pozitīvismu devu atgriezties mājās Austrijā, tā kā arī tā ir šī mača atlikušās daļas lielākā intriga, vai izdosies austrietēm nospēlēt pietiekami kvalitatīvi spēles izskaņu un izcīnīt uzvaru. Tad skaidrs, ka 2 spēļu summā līdz tam būs aizsniegties faktiski neiespējami. Uz priekšu dodās Rīzniecis, ātri saspēle. Un centās 2 reizes bumbas pārķert austrietis, abas reizes veiksmīgāk nospēlēja TTT komanda. Tagad jau cīņu uz dēļiem un bumba pienāksies Latvijas komandai. Kā to signalizē uzbrukuma bultiņa, maiņa uzreiz notiek abām komandām. Pēc pavisam neliels pauzīts, laukumā atgriežas Čestī Rīdi, viņai tā bija pirmā maiņa šajā cīņā, savukārt Rīzniecēm komandas kapteini numur 15 Ieva Krastiņa ir atkal laukumā. Tas metiens ir Kārterei, tas nav sekmīgs un bumba pienāksies Austrijas komandai. Ilgi spēlēja viena pati Ellenberga Vēlija. Beigās ir izpildu metienu, tas ir sekmīgs, tā kā vēl 2 punkti atspēlēti, -3 austrietēm uz tablo. Un arī šī būtu sērijas pirmā spēle, tad būs sagaidīta ļoti milzīga intriga un paša deva atlikušajās 10 minūtēs. Nešaubos, ka abu komandu meitenes cīnīsies līdz pat galam arī šajā spēlē, bet skaidrs, ka kopējs uzdevums tomēr bija iekļūt Eirokausa grupu turnīrā un pagaidām reāls to skatīties tikai TTT komanda. Pēdējais uzbrukums austrietēm, vēl gan paliks laiks. Arī mājniecēm, apmēram 4-5 sekundes, iet līdz galam. Ellenberga Vailī un rezultātā noteikuma pārkāpums neseko pret viņu. Tā kā iespēja vēl pa 2 punktiem samazināt deficītu uz tablo. Un sākumā pieprasīja Austrija spēlētāju maiņu, un beigās tomēr nedos tika pārdomāts. Soliņi tiek sodīti citi spēlētāji, kur mainīs acīm redzot Ellenberga Vēlī. Pirmais metiens viņai nav sekmīgs. Gatavotas metiens gan lido grozā, un nesako arī maiņa. 14 sekundes vēl jāspēlē līdz ceturdaļas beigām. Līdz ar to Rīzniecēm iespēja spēlēt līdz galam. Iespējams, tas arī notiks. Tiks izpildīts metiens pēdējās sekundēs. Ar bumbu Sīdnija Kārteri. Spēlē pati. Spēlē Menai. Tālāk Eglīts metiens tiek bloķēs. Līdz ar to noslēgusies ir 3. ceturdaļa, 35-33 joprojām vadībā TTT Rīga. Mums atkal minūtes pārtraukums. Patiess stāsts par vienu no visslavenākajiem gangsteriem ASV vēsturē. Džonijs Depps galvenajā lomā krimināla trilerī Melnā mise. Kino no 2. oktobra. Bring the ball half court, you can give the ball to Sarah and then she will call 3 and then you can play. Or something like that. No, not 3. She can call motion. She will call motion and then you can play. Noslēdzošās 10 minūtes pamatlaikā mums ir priekšā šajā cīņā. +2 Rīgas komandai.
35-33 kopējā sērijā. Tas dod plus 30 tik tālu pēc spēlētām 70 minūtēm. Tā kā 2 spēļu summā uzvarētājs izcīnījis vietu cīņām Eirokausa grupu turnīrā, kur izspēles sistēma ir jau zinām un skaidra. Kopā 32 komandas spēlēs grupu turnīrā. Visas sadalītas apakšgrupās par 4 katrā, tādā veidā izveidojot 8 apakšgrupas. Mūsējo grupā spēlēs arī Maskavas Dinamo, Odominēta no Zviedrijas un Ordu Sportiv Turcijas klubs. Līdz pat decembra vidum tiks aizdīts grupu turnīrs ar 2 savstarpējiem apļiem. Pēc tam jau līdz arī janvāra 2. nedēļa sāksies Last 16, jeb pēdējo 16 komandu turnīrs. Un vēl līdz zināms, ka arī februārī pievienosies izspēlēji arī dažas Eirolīgas komandas, kuras savās grupās attiecīgi ieņems 5. un 6. vietu. Tā kā tiks pastiprināts turnīrs vēl ar Eirolīgas komandām. Un tādā veidā turpināsies cīņas līdz aprīļa vidū būs noskaidrotas šī gada labākās komandas Eirokausā. 2 precīzi metieni austrietēm, tā kā rezultāts atkal ir līdzsvarā. Ļoti veiksmīgi 3. ceturdaļā spēlē iesaistījās Vera Preškaskaiska, numur 12, garā centra spēlētāja austrietēm. Ja pirmajā spēles pusē vairāk mazāk viņai nekas nepadevās no tā, ko viņa bija plānojis. 7 garām aizmest metieni, tad jau turpinājumā viss viņai bija krietni veiksmīgāk. Rezultatīvākā pagaidām pretinieču rindās ir Airina Elenberga-Vailī. Viņai 13 punkti. Čestī Rīda ir gūs 11, tad būs arī rindās joprojām pa 8 punktiem. Rezultatīvākās ir Kristina Mēna un Sidnija Renē Kārtera. Vēl 5 punkti ir Lienai Priedē, savukārt mirkli iepriekšreizējā uzbrukuma, kur precīzi noslēdza Zenta Meļņika, gūstot 2 punktus un atkal vadībā izvirzot savu komandu 37-35. Salīdzinot ar abu komandu pirmo savstarpējo cīņu, šis mačs aizrit krietni vien mazāk rezultatīvām gaisotnēm. Austrijā cīņa noslēdzās ar mūsējiem par labu 85-57. Grūti pateikt, vai TTT komanda gūs vismaz tos 57 punktus, ko iepriekšējā mačā iespēja austrietis, un ar to nepietika, lai izcīnītu uzvaru. Bet atkal precīzi ir austrietis, mums pieminētā Preškaskaiska. Rezultāts ir līdzsvarā 37-37. Mena izšķirās pa Talmtienu. Tas nav sekmīgs, bumba iekrīt precīzi rokās Sārai Klārai. Daudz netrūk arī līdz personīgai piezīmai Krastiņai. Un vēlreiz precīzi rukumā ir austriete šoreiz. Elenberga-Vailī ir sekmīga. Plus 2 austrietēm. Un kā jau teicu, ja viņas nevar pacīnīties par uzvaru sērijā, skaidrs, ka viņas darīs visu, lai izcīnītu uzvaru šajā spēlē. Vājš mierinājums, bet tomēr ir pozitīvs iezīmes, kad izdevies viesos pārspēt TTT Rīga komandu un pēc Gožā neveiksmīgas cīņas savā laukumā. Nomainīt tiek Jana Lišerova, tāpat arī Anda Eibela, dodas atpūsties. Uzbrukums TTT komandai. Tiek iespēlēts uz kūlīti, atkal ārā Kārterei, tālmetiens precīzi. Veiksmīgi izdodas viņai realizēt šo tālmetienu, plus 1. TTT Rīga komandai 40-39. Flying Foxes atkal centīsies atgūtu pārsvaru, ko viņas bija nedaudz uzaudzējušas šajā ceturdaļā, tieši pirmajās minūtēs. Bet, ar kļūdu viss arī izbeidzās. Kārtera spēlē kūlītē, tālāk Krastiņa. Atkarēja arī nešķirās par metienu, pietojās nedaudz grozam. Uzreiz pēc dribla centās gūt punktus, viņai neizdevās. Atkal austrietis dodās uz priekšu un metot rācitienu pārliecinoši, punktus gūst Čestī Rīda. Līdz minimumam
Pat +1 jau ir austrietēm, tātad 41-40. Kā izdevies atkal vadībā izvirzīties viešņām un turpināt cīņu par uzvaru šajā spēlē. Rīda piespēlē Ellenbergai Vailijai. Un sots turkumā tiek fiksēts austrietēm. Tad kādā no epizodēm cīņā par pozīciju tiek pārkāpt noteikumi. Un minūtes pārtraukums kārtējais šajā spēlē. Austrijas Flying Foxes un arī mums reklāmas pauze. Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrā ēdiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva! Noslēdzies minūtes pārtraukums, komandas atgriežas laukumā. 41-40 vadībā ir Austrijas Flying Foxes. Noteikti arī TTT komanda labprātāk šo sēriju noslēgt ar panākumu, tādēļ arī Aigaram Neripam bija gana daudz ko teikt savai komandai. Un 2 punkti krīt grozā. Kristina Mēne ir sekmīga. Tādā veidā kļūstot par rezultatīvāko spēlētāju tik tā savā komandā. Pārsvars kopējā sērijā ir gana droši. Redzam, ka Aigars Nerips necentīsies riskēt. Un joprojām tādu spēlētājs kā Laura Pūriņa un Digna Strautmane vēl nav iesaistījušās cīņā. Ir pieteikts un ir gatavs jebkurā brīdī doties laukumā, bet tomēr droši tiek spēlēts līdz galam. Un arī ir skaidrs, ka Latvijas komanda iekļūs Eirokasu grupu spēlēs. Un tomēr tiek aizdīta cīņa līdz pat galam ar augstu koncentrēšanos un optimālākajā sastāvā. Un arī šeit ļoti labā aizsardzībā nospēlē Sidnija Kārtera. Un izraujoties uz priekšu, tiek atkal neatļaut kavēt. Līdz ar to sekos 2 sodu metieni un vēl piedevām uzbrukums paliks Rīgas komandai. Pirmais metiens ir sekmīgs. Un arī otrs metiens lido grozā. +3 mūsējām uz tablo. 44-41. Un piedevām arī jauns uzbrukums ar pilnu laiku. Kulīte piespēlē Kārterai. Un sots uzbrukumā arī šajā epizodē. Ja nemaldos tieši Kulītē ir fiksēts pārkāpums. Tuvāk grozam, kur viņa cīņā ar pretspēlētāju centās iegūt labāku pozīciju. Kā tiesnes rāda, neatļaut tika aptverta un tādā veidā iegūta izdevīgāka pozīcija neatļautā veidā. Lācīgi to pamana un jauns uzbrukums austrietēm. -3 viņam uz tablo. Centīsies gūt punktus. Iespēle uz groza apakšu. Šajā gadījumā gan neizdodās Perocei gūt punktus. Atkal uzbruka TTT Rīga. Pēc šīs cīņas mūsu komandai nākošā būs apvienotajā Latvijas-Igaunijas sieviešu čempionātā basketbolā. TTT Rīga kā viena no retajām komandām, kas vēl nav aizdījusi pirmo maču jaunajā sezonā. Tas viņām gaidāms 17. oktobrī, kad sacensties ar spēcīgo Igaunijas komandu 1-1 8-2 Tallinn. Taču interesanti arī, kad austrietes ikdienā stāžējas un cīnās apvienotajā Austrijas Slovēnijas basketbola čempionātā.
Tur kopumā spēlē 9 klubi. Nedaudz mazāk nekā Latvijas-Igaunijas līgā. 5 klubi ir no Austrijas un 4 no Slovēnijas. Un tur līdzīgi kā Latvijas čempionātā uzvarētājs tiek noskaidrotas pēc cīņām apvienotajā līgā. Proti 4 labākās Austrijas komandas pēc regulārā turnīra. Turpinās cīņa par Austrijas kausu. Tādā veidā arī pagājušajā gadā Flying Foxes kļuva par čempionēm savā valstī. Identisks arī scenārijs bija TTT Rīga komandai. Tādēļ abas komandas tikuši piespējas aizdīt šo kvalifikācijas spēli. Šis uzbrukums nav sekmīgs Līnai Priedei. Metiens no šķietam labas pozīcijas lido garām. Uzbrukums atkal Austrijas komandai. Joprojām minimāls. Viena metiena pārsvars ir Rīgas komandai. 45-43. Bet neizdodas arī to izmantot Austrijas komandai. Atjaunota vadība, vai vismaz neizšķirtu. Kļūdās viņas un otrā laukuma galā. Kļūdās arī TTT Rīgā. Atkal uz priekšu dodās Austrija. Iet līdz galam pati Elenberga Veilija, bet metiens nav sekmīgs, pārdzīvo pati spēlētāji. Un kā jau reiz varam aplūkot Menas smaida tiesneša virzienā. Tā kā ļoti pozitīva spēlētāja. Acīm redzot, ir šī TTT Rīga komandas sastāvā. Tā nekā uzbrukums palaik Austrijas komandai. 10 sekundes līdz uzbrukuma beigām. Tad ir īsāks uzbrukuma laiks nekā pilnais. Iet līdz galam, un arī šis metiens no ļoti vienkārši pozīcijas neizdodās Verai Perostikai. Vairāk kā šāds skatu redzējām viņas izpildījumā pirmās spēles puses ietvaros. 7 garām aizmest metienu šai garai spēlētājai. Produktivitāti sāka demonstrēt vien 3. ceturdaļā, bet arī tagad tik svarīgā brīdī viņai neizdodās gūt vieglus punktus. Atkal jācīnās aizsardzībā, un arī šeit Mena negūst punktus. Ir nonākusi pie laba metiena. Tagad atkal aizsardzībā atgriežas mūsējās, un austrietis lūkos gūt punktu šajā mēģinājumā. Nedaudz vairāk kā 3 minūtes jāspēlē līdz pamatlaika beigām. Tā kā spēle tomēr ir izlīdzinājusies, un pretēji maču ievadam, te mūsējās guva 7-0 izrāvienu. Spēle ļoti līdzvērtīgā un interesantā gaitā. Daudz kļūdas, bet tās ir abu komandu izpildījumā. Arī daudz garām aizmest metieni, tā kā nevar tikt izlaists, ka šādā cīņā var sagaidīt arī neizšķirtu. Redzēsim, vai tas notiks. Šodien Rīgas Olimpiskajā sporta centrā uzbrukums TTT Rīga komandai neizdodās kārtējo reizi izmantot iespēju vismaz izlīdzināt rezultātus tablo Flying Foxes komandai. TTT kļūda piespēlē. Centās Kārteri iespēlēt, tur labu pozīciju ieņēmušai partnerei. Tas viņai neizdodās, un ātrajā uzbrukumā tiek pārkāpt noteikumi arī pret Elenbergu Veiliju, un viņai būs iespēja mest 2 sodmetienus. Mājiņa abām komandām austrietiem laukumā atgriežas Jana Ličnerova, savukārt TTT Rīga komandai Anda Eibele. Pēc nelielas pauzītes atkal devusies laukumā, bet šajā momentā cīņa atsākās ar 2 sodmetieniem. Pa spīti TTT fanu pulka centieniem nepieļaut grozu gūmu, tomēr viņa met precīzi. Un rezultāts atkal uz tablo ir līdzsvarā. 45-45. TTT. Aizsila ilgi spēlē pati, piespēlē krastiņai, seko talanties un precīzi. Nedaudz līdz bumba noratē stīpai priekšmalu, bet tomēr pārliecinoši tā krīt grozā un svarīgā brīdī +3 atkal Rīgas komandai. Jācenšās austrietēm atbildēt vismaz ar sekmīgu uzbrukumu. Nešķērdējot iespēju atkal samazināt rezultātu starpību, bet tomēr noteikti kļūda. Uz priekšu dodās TTT. Šeit arī nedaudz notikums laukumā sasteidz Aizsila. Centās efektīvi piespēlēt uz groza apakšu Menai, kura bija devusies ātrajā uzbrukumā un bija jau izvirzījusies solīt tuvāk. Tagad austrietēm atkal ir iespēja vismaz samazināt rezultātu starpību vai pat panākt līdzsvaru, ja ir tālmetiens vai 2+1. Un tomēr pārliecinoši nospēlēt pati
Elenberga Vailija, kur ir uzņēmusies acīm redzot līderu lomu šobrīd savā komandā un turpina lādēt punktus TTT grozā. Tādā veidā samazinot rezultātu starpību līdz 1 punktam. Minūte un 15 sekundes vēl jāspēlē. Grozā apakš centās izlausties Krastiņa. Kļūda un bumba būs Austrijas komandai, tā kā viņām ir iespēja atjaunot pārsvaru brīdī, kad tūlīt pat sāksies spēles pamatlaika pēdējā minūte. Godīgi sakot, neesmu papētījis informāciju, ka šādā gadījumā noteikti vai ir papildu laiks pie rezultāta neizšķirts vai nav, ņemot vērā, ka tiek izspēlēta sērija līdz 2 uzvarām. Nevis uz 2 uzvarām, bet precīzāk 2 spēļu summā, ka tādēļ iespējams arī pie neizšķirta cīņa noslēgsies šajā sērijā, bet tikmēr minūtes pārtraukumu pieprasa Aigars Neribs, jo precīzi metiens bija austrietēm, tā kā +2 viņām. Un jau ir sākusies arī pēdējā minūte. Noteikti komandu treneriem būs gana daudz ko teikt savām komandām, dot norādījumus, un redzam arī, kā Aigars Neribs žestikulē un nedaudz neapēnāts ar Kristinas Menas darbību. Nedzirdējām, ko teica Aigars Neribs savai komandai, bet kurā gadījumā austrietis spēlēs mobilizētā aizsardzībā, centīsies apturēt pretinieci bez soda. Protams, nepieļaujot punktu gūmu savā grozā, tas viņam noteikti dos ievērojumu pārsvaru atlikušajā laikā. Skaidrs, ka noteikums sāks pārkāpt TTT komanda. Piezīme norma ir abām komandām. Kļūdās piespēlē. Uz priekšu izraujās viena pati pret grozu. Vairāk kārt pieminētām Airina Elenberga Vailija un gūst 2 drošus punktus savai komandai. +4 viešņām no Austrijas. Tā kā viņas tuvojās pretī uzvarai šajā cīņā, bet skaidrs, ka sērijā labākas ir TTT Rīga komandas spēlētājs. Viņam arī galvenais mērķis būs izpildīts, iekļūšana Eirokausa grupu turnīrā. Vēlreiz uz priekšu dodās austrietis. Un pagaidām arī noteikums nepārkāpj rīdznieces. Tagad aizsildi nāk klāt, Isiets jau, ka centās uzsist sodu. Tiesneši to nefiksē, bet virtu vēlāk tomēr noteikuma pārkāpums seko. Un 5. personīgā piezīme ir Aisilai. Tā kā viņa arī tiek likumsakarīgi nomainīta, viņas vietām atgriežās Baibēglīte. Bet tikmēr 2 sodu metieni Austrijas komandai. Pirmais Rīdai krīt grozā. +5 austrietēm. Arī otrs metiens ir sekmīgs. Jau +6, bet nekas vēl netiek atdots Rīgas kluba skatījumā. Minūtes pārtraukumu pieprasa Aigars Neribs. Un mēģinās doto pēdējos norādījumus, lai atlikušajās 12,8 sekundēs izdotos vēl atspēlēties. Iespējams arī šādu epizodi komanda izmanto kā labu treniņu citiem oficiāliem un svarīgiem mačiem. Ja šajā sērijā viss ir skaidrs, tad šādā situācijā, ka ir -6 un atlikuši pēdējās sekundes, noteikti var izmēģināt kādus taktiskos zīmējumus, iespējams kādas lietas, ko komanda ir atstrādājusi treniņos. Tagad varēs likt lietā arī praksē. Tagad centīsies ātri pēc sāna auta iemetiena gūt punktus pret austrietēm. Austriešu treneriem gan taktiskā ziņā nekas daudz savai komandai nebija jānorāda. Kā vien uzsverot vēlreiz, ka jāspēlē ir mobilizēta aizsardzībā, neļaujot tikt pretiniecēm pie brīviem metieniem. Savukārt Aigars Neribs gan daudz sašvīkāja savu dēlī. Tā kā skatīsimies, kas izdosies TTT komandai šajā iespējams pēdējā uzbrukumā. 12 sekundes rāda tablo. -6. Līdz uzvarai ir ļoti tālu. Bet tomēr pēdējos punktus var gūt. Eibele spēlē pati.
Pieliek bloku tālāk caur Vaideru, bumbu jau pie Eglītes. Kļūdu izspēlē. 2 sekundes jāspēlē. Eglīte meklē iespēju doties garām, tomēr pieļauj kļūdu driblā, nostaigās un līdz ar to arī šī cīņa ir noslēgusies. Uzvaru spēlē rezultātu 54-48. Gūst Austrijas Flying Foxes, arī meitenēm tāds viegls maids uz lūpām. Tomēr uzvara ir uzvara, bet skaidrs, ka galvenais mērķis iekļūšana Eirokausa grupu turnīrā nav izpildīts. Sašutums nedaudz arī Austrijas trenera acīs. Tomēr zaudējums sērijā. Ļoti kārotie Eirokausa dodas gar degunu, dodas tieši uz Rīgu. Un, kā jau minēju, pēc 2 nedēļām sāksies arī šī sezona. 2 apļu turnīri sagaida vismaz mūsējās, tā kā minimums 8 spēles vēl būs iespēja just līdz TTT Rīga komandai. Precīzāk 6, tātad 3 mači būs mājās. Kā jau minēju, pretniecēs būs vairāk spēcīgi klubi kā Maskavas Dinamo, Zviedrijas Udomināte un Turcijas Ordu Sportif. Tā kā šāds pretniec mēs sagaidīsim Rīgā. Līdz ar to arī es no jums atvedošu šo spēli komentē Kārlis Dārznieks un tiksimies kādā jau no nākošajām translācijām. Visu labu! Vasilijs izsauc Apollo. Jūs mani dzirdat? Izslēdz gaismu. Ātrāk! Ko darīsim? Nekusties! Vasilija vēdrājiens pazūd kā melnajā caurumā. Es zinu, jūs esat tur. Es zinu, ko jūs darāt. Spilvas majonēzes stāvpakās. Ērti lietojams jebkurā situācijā. Ļaujies garš lidojumam. Spilva!